dienu, atcerieties, šo dienu jums būs pārsteigums. Rādīsim jūs. Zināt, tādu pasaku kukulītis? Zinu. Zināt? Jā. Tur mēs rādīsim pasaku kukulītis, ja? Jā. Reiz dzīvoja vectētiņš un vecmāmiņa. Viņi bija nabadzīgi. Abi divi sajauca, atrada miltus, sajauca kazas pieniņā. Daudzīgi, jā. Un izceļa kukurīti. Un tagad bērni padziedāsim kopā ar vecīti, jā. Ai, rociņa, strādāt grib, jā, strādāt grib, tieši tādā. Ai, rociņa, strādāt grib, jā, strādāt grib. Un tad visi cepamies, cepamies, kukulīti izcepām. Izcepa kukulīti, nolika kukulīti uz palodzes, lai tas atzistu. Kukulītis nolika palodzes un aizbēga. Aizbēga, jā. Visi kopā skaitīsim, tā kukulītis bēga. Ripu, visi rādam. Ripu, ripu pa taciņu, visi. Ripu, ripu pa taciņu. Brom, brom uz mājām, ar tām ašām kājām. Izmēģinām vēl visi. Ripu, Tomasim, Tomasim strādā rociņam. Nāču. Ripu, ripu pa taciņu. Ripu, ripu pa taciņu. Brom, brom uz mājām, ar tām ašām kājām. Ceļā kukulītis. Satiek ezīti. Kukulīt, kukulīt, es tevi ēdīšu. Nē, drīz, es tev patuciņu pastāstīšu. Kā es aizbēgu, kā mani uztaisīja un kauņas miltus un uzlika uz logā atzisties. Es no viņiem aizbēgu. Un arī no kācīša? Un arī no tevis es aizbēgu. Kamēr Zaķis klausījās kukurīša pasaka, kukurītis jau gabalā. Ripu, ripu pa taciņu, visi vēl. Ripu, ripu pa taciņu. Brom, brom uz mājām, ar tām ašām kājām. Tālāk ejot, kukurītis ceļā satiek Zaķītis.